Labrīt, pulkstenis ir 7, un šis rīts Latvijā ir augstākais kān, kurā vietā dažviet pēdējo 3 gadu laikā, dažviet pēdējo 6 gadu laikā Rīgā piepilsētā. Šis ir augstākais rīts kopš 2012. Gada, jo Rīgas lidostā ir fiksēta mīnus 27 grādi, bet pilsētas centrā ir mīnus 20 grādi. Kurzemē temperatūra no mīnus 14, mīnus 16, 18 grādiem piekrastē līdz 21 grādam. Kurzemes vidienē, bet viszemākā temperatūra Vidzemē un Latgalē mīnus 28, mīnus 29 grādi. Diena būs saulaina, bet pēcpusdienā no ziemeļiem mākoņu daudzums palielināsies un vēlā pēcpusdienā vakarpusē dažviet Vidzemē un Latgalē gaidāms arī pavisam sīks sniedziņš. Igriezīsies rietumu vējš un tas pie mums sāks ienest siltāku gaisu jau vēlā pēcpusdienā un vakarā jūras piekrastē Kurzemē temperatūra pakāpsies līdz 0 plus 1 grādam, bet pārējā Latvijā vēl saglabāsies sals izteiktāk Latgalē līdz mīnus 15 grādiem. Rīgā arī saulaina diena vakarpusē debesis apmāksies Rīgā nesniks un temperatūra šobrīd tātad ap mīnus 20 grādiem pilsētas centrā līdz mīnus 27 grādiem piepilsētā, dienas vidū mīnus 11 grādi, bet jau vakarā temperatūra sasniegs mīnus 2 grādus. Un rīt lielākajā daļā valsts jau būs atkusnis, vēl nakts sākumā Latgalē mīnus 15 grādi, piekrastē naktī temperatūra būs ap 0, rīt dienā mīnus 1 plus 3 grādi, savukārt trešdien jau visā Latvijā temperatūra virs 0 plus 1 plus 4 grādi, rīt sīki nokrišņi iespējami, bet trešdien paies bez nokrišņiem. Nākamās stundas sākumā ar kolēģiem jau vairāk runāsim gan par lielo augstumu, kas valda šobrīd, gan par laikapstākļiem turpmāk šai nedēļai.